Re, viss ēters ir te! Ministru kabineta noteikumi, kas stājās spēkā gada sākumā, paredz izmaiņas apmaksas kārtībā par dzīvojamās mājās patērēto ūdeni. Tiks ņemts vērā mājas kopējais ūdens patēriņš. Pirmie pārejas perioda mēneši bija izmēģinājuma laiks, bet tagad apsaimniekotāji ar bažām konstatē, ka rodas milzīga starpība. Iesniegtie rādījumi no dzīvokļiem neatbilst reālajiem patēriņam. Ventspils nekustamo īpašumu pārvaldnieki neredz cita ceļa, kā sākt skaitītāju pārbaudi dzīvokļos, lai atrastu apzinātos nemaksātājus vai tos, kuri mēnesē patērē vairāk nekā uzrādu, un Kurzemes televīzijas kolēģis stāst vairāk. 1. Janvārī Latvijā stājies spēkā ūdens saimniecības pakalpojuma likums, kā rezultātā pārmaiņas skāra ūdens skaitītāju nolasīšanas sistēmu. Ventspilniekiem bija jāpāriet uz elektronisku rādījumu deklarēšanu, kā arī māju pārvaldniekiem aktīvāk jāiesaistās kontroles un uzskaits procesā. Pārvaldnieki tiek mudināti apsekot dzīvokļus un meklēt ūdens zagļus. Ir grūti. Ir grūti ar tiem, jā, kur netiek iekšā, jā, nu nelaiž kaut kur. Mums ir starpība, jā, mums jāiet pa dzīvokļiem, tas ir tik nepatīkami, jā. Šoreiz runa nav par to nelielo starpību, kas rodas, ja ūdens skaitītājs deklarē ar dažu dienu intervālu. Runa ir par daudz nopietnākiem patēriņiem, kas tiek sadalīti starp dzīvokļiem, kuros nav veritificētu skaitītāju vai kuri 3 mēnešus pēc kārtas nav deklarējuši savus skaitītāju rādījumus. Rezultātā patēriņš tiek proporcionāli sadalīts starp visiem dzīvokļiem un daži saņem astronomiskus rēķinus. Iedzīvotājs skatās no savas maksātspējas un ja viņam šomēnes palic pāris eiro tikai kabatā, tad viņš saprot, ka viņš nespēs apmaksāt to rēķinu un viņš nodeklarē mazāk nekā viņš faktiski patērēs. Ventspils nekustam īpašumu pārvalda 163 mājas, no tām 34 jau šobrīd starpība 3 mēnešus ir uzkrītoša. Šādā gadījumā jebkuram mājas apsaimniekotājam ir jāsāk būt modram, tās ir nopietnas problēmas. Vai nu tā ir noplūde vai nedeklarētie kubikmetri iedzīvotāji, mums viņi ir jāatrod. Un līdz ar to loģiski, ka iedzīvotājs arī nāk pie mums un prasa no mums, lai mēs ejam pa tiem dzīvokļiem cauri un pārbaudam. Ventspilī konstatēta gadījuma, ka ģimene, kurā ir maz bērns, tomēr ik mēnesi deklarē vien 1 kubikmetru ūdens. Vai ir dzīvokļi, kuros nav pārvaldnieku neielaiž, vai ir skaitītāji, kuri negriežas, ja tiek attaisīts ūdens krāns. Visi šie ir piemēri, kur nav šaubu. Reāli patērētājs ūdens nesakrīt ar oficiāli deklarēto. Pārvaldnieki Ventspilī aicinātu uzsākt dzīvokļu apsekošanu. Gonda Pūrniece, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.